Re! Viss ēters ir te! Palīdzību pie robežkontrolas punkta Grebņeva transportu gaidošajiem ukraiņiem turpinās sniegt brīvprātīgie, bet valsts seks treileru uzturēšanas izmaksas. Pat labam treilērus pieslēgts pie elektroapgādes. Šodien gan vēl turpināsies pārvietojamo tualešu un atkritumu konteineru piegāde. Tiek arī meklētas iespējas, kur izmitināt brīvprātīgos un kā viņiem sekt ceļa izmaksas. Pagājušo nedēļu aizsardzības ministrs Artis Pabriks sociālajā tīklā Twitter pauda gatavību uzdot nacionālajiem bruņotajiem spēkiem iesaistīties palīdzības sniegšanā. Šāda palīdzība neesot nepieciešama, tā nospriests iekšlietu ministrijā. Šīs armijas telpas, protams, ir saistītas gan ar nozīmīgā personāla resursa piesaisti, gan, protams, arī ar dažādu veidu cita resursa organizēšanu ap šiem teltīm, jo pašas par sevim šīs teltis nav domātas un nenodrošina šāda veida atbalsta sniegšanu. Ja ieceļojošo ukraiņu plūsma kļūst lielāka, šo lēmumu pārskatīs. Latvijā dienaktī ieceļo vidēji apmēram 700 Ukrainas valsts piedarīgo. Pārsvarā viņi ierodas no Krievijas, taču šodien brīvprātīgi aplūko situāciju arī pie Latvijas-Baltkrievijas robežkontrolas punktiem.